Iespēja ieskatīties ievērojami īru diasporas sieviešu dzīvē un atstātajā mantojumā politikas, sieviešu balsstiesību, mākslas, zinātnes, humānās palīdzības un sporta jomā, patreiz Madonā dot ceļojošā izstāde īru diasporas sievietes celmlauzes. Latvijā esmu kopš augusta un Madona ir pirmā pilsēta aiz Rīgas, ko iepazīstu. Esam atveduši izstādi, kurai ir divas lielas un nozīmīgas tēmas – diaspora un dzimumlīdztiesība. Mēs gribam celt gaismā šos sieviešu stāstus, kas nepelnīti ir bijuši aizmirsti gadsimtu laikā, atgrieztos publiskajā diskursā. Kā uzsver izstādes veidotāji, 19. un 20. Gadsimtā emigrācija īru sievietēm ļāva iegūt izglītību un karjeras iespējas, kas nebija pieejamas Īrijā. Pretojoties sabiedrības stereotipiem un vispār pieņemtajām normām, viņas kļuva par celmlauzēm visdažādākajās jomās visā pasaulē, ļaujot citām sievietēm sekot viņu piemēram un iekarot savu vietu sabiedrībā, kurā dominēja vīrieši. Latviešiem jau no Latvijas dibināšanas pirmsākumiem visu laiku bijusi sievietei balsstiesības un viņa varēja izteikties. Īrijā tas nav bijis un noteikti es arī izprotu to sistēmu, kāpēc tas tā ir bijis, jo nu, senāk, kad notika kara laika un te vīrieši visu laiku bija mazumā un vīrieši pie vadības, varbūt bija tā baiļu sajūta, kad sieviešu vairākums un viņu var gāst viņu idejas un neatbalstīt un neatļaut sievietēm piedalīties šajos balsojumos un tādās vietās, bet šodien šis uzsvars un vārds sieviete manā uzturē ir kā vienlīdzība cilvēkos. Ja mēs atceramies, ka mums savu laiku bija arī valsts prezidente Vaira Viķa Freiberga, un tas bija tas mūsu Latvijas lielākais tēls, kas iznes ārā mūsu parāda, kāda tad mēs Latvijā esam. Jāpiebilst, ka izstāde ir pirmais sadarbības projekts Īrijai un Madonai. Kā uzsver Helēna O'Donela, Īrijas un Latvijas ceļu uz valstisko neatkarību tiek salīdzināti itin bieži, nereti jau atzīts, ka vēsturisko notikumu secība abās ir visai līdzīga. Mums ir līdzīga vēsture, līdzību varam saskatīt ar emigrācijā. Gan latvieši, gan īri ir daudz braukuši prom, atstājot savu dzimteni. Šobrīd latviešu diaspora Īrijā mērām ap 40 tūkstošiem, kas arī rada ciešākas saiknes starp cilvēkiem abās valstīs. Tādēļ labprāt šodien iesākto sadarbību turpinātu arī caur citiem projektiem. Jāpiebilst, ka izstāde, kas balstās vēstures doktores Angeles Bairnes veiktajā pētījumā, šī gada laikā apceļojusi lielu daļu Eiropas valstu. Madonas notpētniecības un mākslas muzejā tā būs skatāma līdz 6. decembrim, pēc tam izstāde tiks eksponēta Daugavpilī. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.